Labdien! Es esmu Liena Nikolājeva, Centrs Dārtedze klīniskais un veselības psihologs. Šis ir īsais video kurs pedagogiem ņirgāšanās izplatības mazināšana izglītības iestādēs, kas sagatavots sadarbībā ar Veselības ministriju un Eiropas sociālā fonda atbalstu. Kurs sastāv no 6 epizodēm, kas sadalītas šādās apakštēmās. Izstrādātās vadlīnijas un tēmas aktualitāte. Ņirgāšanās izglītības vidē, ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, atkārtotas ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, vadlīniju ieviešana un labās prakses piemēri un rekomendācijas vecākiem. Šajā epizodē runāsim par vadlīniju ieviešanu un labās prakses piemēriem. Pirmkārt, normatīvais regulējums paredz to, ka bērniem ir tiesības tikt pasargātiem no vardarbības izglītības iestādēs, kā arī mācīties drošā vidē. Kā arī līdz šim ieviestie pasākumi un programmas ir bijušas sadrumstalotas un fragmentāras. Un, lai mazinātu ņirgāšanos, prevences plānam jābalstās uz vadlīnijās ieteiktiem risinājumiem, kas ir balstīti uz pētījumiem par efektīviem ņirgāšanās mazināšanas pasākumiem un ātru rīcību ņirgāšanās novēršanā un risināšanā. Vadlīniju ieviešana ietver 5 secīgus posmus. Ņirgāšanās prevencijas komandas izveide, esošās situācijas un vajadzību novērtēšana, atbilstošāko risinājumu plānošana un attīstīšana, risinājumu ieviešana, jeb rīcība un īstenoto risinājumu efektivitātes novērtēšana. Tātad ņirgāšanās prevencijas komandas pārstāvi ir gan izglītības iestādes vadība, gan pedagogi, gan kāds no tehniskā personāla darbiniekiem, gan kāds no izglītības iestādes atbalsta personāla, kā arī skolēnu pašpārvaldes pārstāvi, kas varētu būt viedokļu līderi. Ņirgāšanās prevencijas komandas pienākumi ir gan aprobēt vadlīnijas mācību procesā un ikdienā, gan nodrošināt aktivitāšu izpildi un novērtēšanu, iepazīstināt izglītības iestādes darbiniekus, vecākus un izglītojumos par vadlīnijām, izskaidrot citiem, kā vadlīnijas izmantot un palīdzēt adaptēt tās ikdienas darbā. Uzraudzīt vadlīnijas paredzēto aktivitāšu darbību, tās regulāri novērtējot un pilnveidojot. Ir svarīgi izvēlēties vienu datu ieguves metodi, piemēram, Edurio aptaujas, bet tās var būt arī sarunas vai diskusijas. Ir svarīgi, ka tiek izmantota viena un tā pati metode arī pie atkārtotas situācijas novērtēšanas. Datu ievākšana no izglītojumiem, pedagogiem un vecākiem par esošo situāciju ir būtiska, lai izvērtētu esošo situāciju attiecībā uz ņirgāšanos. Arī par zināšanām par ņirgāšanos, par ņirgāšanās pieredzi, arī par riska zonām izglītības iestādē. Svarīgi izglītības iestādes ietvaros izmantot viena veida datu ieguves metodu, lai dati būtu salīdzināmi. Vismaz novērtēšanu veikt vismaz 2 līdz 3 reizes mācību gadu ietvaros, kā minimums mācību gadu uzsākot un noslēdzot. Prevencijas komandas diskusijas par esošo situāciju. Prevencijas komanda pārunā situāciju attiecībā uz ņirgāšanos izglītības iestādē un vienojas pielietot vadlīnijas un vadlīnijās iekļautos pasākumus un aktivitātes ar mērķi mazināt ņirgāšanās izplatību izglītības iestādē. Lai to varētu veikt, ir nepieciešams novērtēt situāciju un izanalizēt iegūtos datus, jeb rezultātus.
Tad, kad dati ir izanalizēti, tad tiek izvirzīti galvenie uzdevumi, tie tiek nodefinēti, un tad tiek plānotas aktivitātes. Tad aktivitātes tiek realizētas, un pēc aktivitāšu realizēšanas aktivitātes tiek izvērtētas. Pēc aktivitāšu izvērtēšanas notiek atkārtots monitorings, lai noteiktu, kādas ir ņirgāšanās tendences, vai tās ir mainījušās, vai ieviestās aktivitātes ir devušas vēlamos rezultātus. Viens no labās prakses piemēriem ir sociāla-emocionālās mācīšanās programma, jeb SEM programma, kas sastāv no nodarbību plāniem no 1. līdz 12. klasei. Metodisko līdzekli veido teorētiskais pamatojums sociāla-emocionālo prasmju mācīšanās nozīmīgumam, metodiskie ieteikumi pedagogiem un nodarbību plāni no 1. līdz 12. klasei. Ar mērķi veicināt sociāla-emocionālās prasmes. Metodiskais līdzeklis iekļauj arī rakstiskos papildmateriālus, darba lapas, prezentācijas, tekstus lasīšanai, diskusijas, tēmas un arī video materiālus. Materiāls ir pieejams bez maksas un īstenojams audzināšanas stundās, un katrai klašu grupai ir izstrādāti pilnīgi gatavi stundu plāni. Katra mācību gadā ir pieejams 10 sociāla-emocionālās mācīšanas stundas. Vēl viens labās prakses piemērs ir sociālais projekts Neklusē. Kā viena no programmām, kas piedāvā sadarbību izglītības iestādēm, ir sociālais projekts Neklusē, kura mērķis ir samazināt ņirgāšanās īpatsvaru Latvijas izglītības vidē. Projekts nodrošina izglītības iestādēm bezmaksas rīkus ņirgāšanās mazināšanai izglītības iestādes vidē. Gan mācību metodoloģiju klases audzināšanas stundām, sākuma skolai, gan mobilo lietotni, kurā izglītojumie var ziņot par pārdarījumiem un saņemt psiholoģisko palīdzību. Arī piedāvā aptaujas izglītības iestāžu personālam, vecākiem un izglītojumajiem. Arī piedāvā apmācības izglītības iestāžu personālam, izglītojošus pasākumus vecākiem un pašiem izglītojumajiem, kā arī piedāvā komunikācijas materiālus par ņirgāšanos un atbalstu izglītības iestāžu vadībai un personālam šo risinājumu ieviešanai. Kā vēl viens labās prakses piemērs ir KIVA programma, kas ir uz pierādījumiem balstīta programma pārdarījumu mazināšanai izglītības vidē, kas attīsta līdzjūtību, pašefektivitāti un sniedz atbalstu no ņirgāšanās cietušajiem skolēniem. Programma tika izstrādāta Turku Universitātē Somijā, taču tās šobrīd veiksmīgi darbojas virknē pasaules valstu. Un šobrīd norit darbs pie KIVAS programmas ieviešanas arī Latvijas izglītības vidē. Programmas mērķis ir ņirgāšanās profilakse un efektīva notikušo ņirgāšanās gadījumu risināšana, un tās pamatā ir galvenie elementi prevencija, intervencija, jeb iejaukšanās un uzraudzība. Kā vēl viens labās prakses piemērs ir programma Stop 47, kas ir Latvijā adaptētā Beļģijas uzvedības terapijas programma. Tā ir agrīnās intervences programma, kas ir paredzēta bērniem vecumā no 4 līdz 7 gadu vecumam. Programma vērsta uz ņirgāšanās problēmā iesaistīto visu 3 pušu, gan izglītojamo, gan viņu vecāku un pedagogu uzvedības maiņu. Un programmas pamatā ir ideja, ka uzvedības problēmas var novērst jau no 4 gadu vecuma, intensīvi trenējot izglītojamo sociālās prasmes un vienlaikus stiprinot gan vecāku, gan pedagogu iemaņas disciplinēt izglītojumos. Kā vēl viens labās prakses piemērs minama Džimbas drošības programma, ko izstrādājusi Centrs Dārdedze. Tās mērķis ir mazināt risku bērniem kļūt par vardarbības upuriem,
veicinot bērnu zināšanas, izpratni un prasmes, kā atpazīt nedrošas situācijas, kā tajās rīkoties un pie kā vērsties pēc palīdzības. Džimbas drošības programmas ietvaros tiek piedāvātas vairākas aktivitātes. Ciemos pie Džimbas, tās ir nodarbības no 5 līdz 10 gadus veciem bērniem, kuru uzmanība tiek vērsta bērna personiskās drošības robežām attiecībās ar citiem cilvēkiem. Džimbas viesskola, ciemos pie Džimbas, izbraukuma nodarbības bērniem, kuriem attāluma vai citu iemeslu dēļ ir sarežģīti atkļūt līdz Džimbas nodarbībām Rīgā. Tiešaistes nodarbības, tas ir ciemos pie Džimbas tiešaistes nodarbības, un ir Džimbas 11 soļu drošības programma. No pirmsskolas izglītības iestādes tiek izvēlēts viens pārstāvis, kurš piedalīsies centras darbības apmācībās, lai kļūtu par Džimbas drošības aģentu savā pirmsskolā un vadītu Džimbas 11 soļu programmas nodarbības izglītojamajiem, kā arī, lai izglītotu vecākus un kolēģus par Džimbas drošības programmu. Preventīvā programma pirmsskolām bērnam drošs un draudzīgs bērnu dārzs. 2 nevalstiskās organizācijas, biedrība Latvijas SOS bērnu ciemata asociācija un nodibinājuma centrs Dārdedze ir izveidojušas preventīvu programmu pirmsskolas izglītības iestādēm bērnam drošs un draudzīgs bērnu dārzs. Programma sastāv no 3 posmiem. Gan pedagogu profesionālās kvalifikācijas pilnveides programma, laboratorija pedagogiem, tad ir e-vides platforma bērnu labsajūtas mērījums, kur izglītības iestādē vismaz 1 reizi gadā vismaz 2 iestādes darbinieki veic katra izglītojumā no 3 gadu vecuma novērojuma aptaujas aizpildīšanu e-vides platformā. Un 3. bērnu tiesību aizsardzības protokols. Šīs programmas mērķi ir veidot izglītojamajiem drošu un draudzīgu pirmsskolas izglītības iestādi, savlaicīgi atpazīstot un novēršot izglītojamo tiesību pārkāpumu riskus, veidojot pozitīvu sadarbību izglītojamo, vecāku un izglītības iestādes darbinieku starpā un uzturot pozitīvu vidi, kurā centrālās ir izglītojumā intereses un vajadzības. Paldies par uzmanību un tiekamies nākamajā video epizodē.